Jau otro gadu pēc kārtas Daugavpilī Marka Rotko mākslas centrā norisinās starptautiskais laikmetīgās keramikas mākslas simpozijas Landscape, kurā piedalās 16 keramiķi no 10 dažādām valstīm. Mākslinieku idejas ir tik dažādas, cik dažādas ir valstis, no kurām viņi nāk. Pilnīgi dažādas un īstenībā var novērot kaut kādas īpatnības, pieņemsim. Krievijas keramiķiem, kuri brauc jau vairākus gadus pēc kārtas, viņiem ir savs kaut kāds piesitiens keramikā, tāpat arī turkiem ir kaut kāds savs piesitiens, līdz ar to, nu, tā, ka tās idejas tiešām ir dažādas. Landscape simpoziju rīko biedrība Daugavpils māla mākslas centrs, viena no aktīvākajām organizācijām Latvijā, kur atbalsta un attīsta keramikas mākslu, veidojot izstādes, radošās darbnīcas festivālus un simpozijus, sadarbībā ar Daugavpils Marka Rotko mākslas centru unikālu vietu, kas jau ir kļuvusi par vienu no populārākajiem kultūras turismu objektiem Ziemeļaustruma Eiropā. Ну здесь я потому что очень люблю симпозию. Es esmu šeit, jo ļoti mīlu simpoziju. Es diezgan bieži braucu, mēdz būt, ka vasaras laikā var apmeklēt 5 dažādas simpozijas. Tādēļ, ka tā ir pati lielākā iespēja priekš mākslinieka attīstīties, proti apkārt daudz strādā un var iemācīties kaut ko sarunāties un uzzināt daudz ko jaunu. Bet kad cilvēks strādā savā darbnīcā, tas nav tā. Tādēļ ļoti liederīgi ir braukt. Kā uzzināju, kas te notiek, protams, iesniedzu pieteikumu. Tas такой будет мужчина. Tas būs vīrietis, bet kas būs pa vidu, ir pārsteigums. Mākslinieki kopīgiem spēkiem un arī individuāli simpozija laikā rada sava veida laboratoriju, kurā eksperimentēt un bagātināt savas zināšanas keramikas mākslā un apdedzināšanas tehnoloģijās. No 14 gadu vecuma es draudzējos ar mālu. Un lielākoties tieši ar Latvijas brūno mālu, jo Latvija ir brīnišķīga zeme tādā ziņā, jo mums ir daudz brūnā māla, vienkārši zeme, un paņemt rokās nu, gabaliņus zemes, un tad tajā, kā saka, ievietot tā brīža, izjūtas vai emocijas. Māls ir tik vienreizē jūtīgs, ka viņš visu tūdaļ atspoguļo. Simpozijas priekš manis bija pārsteigums. Man piezvanīja un uzaicināja. Un pat cik es tādos starptautiskos neesmu bijusi, tad man tas bija tāds, nu, savā ziņā tāds brīdis pārdomāt, vai es maz esmu spējīga vai ne, bet es nevarēju no kārdinājuma atturēties teikt jā. Simpozija dalībnieku darbi parāda, cik interesantas var būt mākslas izpausmes, kurās pielietota unikāla individuāla pieeja un kreatīvas idejas. Pirmkārt, keramika dot naudu. Tas ir mans darbs, nevis hobijs. Tā ir profesija, bet pēc tam tā apbur ne tikai mani. Ik viens apmeklētājs vēl līdz 25. augustam ir aicināts savām acīm skatīt simpoziju aktivitātes un keramikas tehniku izmantojumu gan praksē, gan meistarklasēs. Savukārt simpozija gala produkts būs keramikas darbu izstāde, kas tiks atklāta Nikolaja vārtos 23. augustā.